Daži šo ēku sauc par kultūras namu, Madonas pilsētas kultūras namu. Darbinieki kaut kā viņu sauc par mājām. Pareizi arī ir, ja tu vai strādātu šādu darbu kā kultūras namā, jeb kuram darbiniekam viņam jau te jājūtas kā mājās. Ciemos jūtoties, tu neko te nevar izdarīt. Kultūras nams. O, lūk, pēdējās manas instalācijas. Bija doma, ka, doma bija sekojoša. Svētais Sebastians piekdiena. Tieši tas, tā diena, kad Svētais Sebastians, kurš mira moku nāvē, piesaic pie koka, kad būtām sašauts, viņš bija liels cīnītājs pret mēri. Dziedināja, ārsēja cilvēkus un pa cik mūsu sauklis esam augstāki, tad cilvēki no šī pašreizējā pagrimuma, viņi rāpjas augstāk. Diemžēl savas mirķis bija pusotru stundu. Nepatika traucēja satiksmi un man lika demontēt šo vides objektu. Nu, kuru es pašiem, nezinu, cik gadiem es uzskatu par, izdevies bija. Izstāstīšu lietu par klavierēm. Nē, tu tagad it kā man ir labi ļoti, pa cik pasākumi notiek mazāk, mēģinājumi notiek mazāk. Nu, varu nedaudz izmantot arī lielāku telpu nekā mani kabinets. Bet tad, kad šeit notika pasākumi, dažreiz uz Ziemassvētkiem vai uz lieldienām kolektīvs mēs atnāk, tur galdiņš, kaut kāda kūka, vai ne, iedzer tēju, sēž un vienā dienā es ienāku pa koridoru klavieres, tad stāvēju tur malā. Paskatos, visi tādi drūmi sēž. Es domāju, ieeju kabinetā, ko tad drūmi? Paņemu klavieres, iestumu iekšā, kas ir? Uzspēlējam, sāku trinkšķināt kaut kādu polku suņu valsi vai kas tur. Izrādās viņiem kolektīvā biedrs nomiris. Jo, kad izraucēju ar savu spēlēšanu tādu svinīgu klusumu. Bet tas bija jauki. Tā, kad atnāc no rīta uz kultūras namu, tā. Ar ko tad sākas diena, ko tad darīs? Tā, kaut kur visādi papīrīši ir sarakstīti ar ķeksīšiem, kas tev tur jādara, kaut kāds pasākums vai vēl kaut kas tāds. Tad, broda afišas aizmirsu izlikt tā, kas man ir tas vai ne, kas tagad primārais ir jāizdara. Tad kaut kā jāsāk kustēt. Nekādīgi nevaru iesākt vienu darbu un to darīt visu dienu. Tāpēc es te domāju, es jau strādājot kultūras namā, jau biju, cik es te strādāju, es nezinu, 9 gadu noteikti. Kaut kādi 7 gadi atpakaļ, 8. martā, man atņēma autovadītāja apliecību. Un tad, kad man nācās tās 10 dienaktis atsēdēt, es tieši par maksimu iedomājos. Es domāju, ārprāts. Šis jaukais atvaļinājums. Ja man, es nekādu kreņķu, es 10 dienas ideāli pavadīju laiku. Bet ja man nāktos tagad strādāt 10 dienas maksimā, tad gan es nožēlotu. Nosēdot tās 10 dienrakstis, es rakstīju dienas grāmatu, un tad es sev uzdevu jautājumu, vai tātad likumdošana var kaut kā pāraudzināt šo likumu pārkāpēju, teiksim mani. Piedodiet, nav iespējams ar atvaļinājumu pāraudzināt cilvēku. Jo sevišķi dzērāju, pieņemsim, šajā gadījumā. Atvaļinājums ideāls, atpušanās, maksima pāraudzinātu. No tā es baidītos. Interesants vispār atvaļinājums. Protams, tu zini, ka tu, ja tu aizies 10 dienaktis, nav ne jausmas mazākās, ko tu tur darīsi. Tāpēc nācās, tā teikt, pielikt mūli. Jo zinādams, ka es 2 dienas varēšu tad mierīgi nogulēt, man paliks 8 dienas tikai dienaktis. Tur būrī tajā sēdēt, tā es tā arī aizgāju uz turieni.
bet nebija domājis, kāds spēks smadzenē ir. Ja tā iedomājas, es pamostos no rīta pussešos, kur man gaidītās mīļās paģeres nemaz nav. Kāpēc nav? Tāpēc, ka smadzenes saprot, ka tu sēdi kamerā ar tādām restēm, ar metāla durvīm, ar restēm iekšā tur, tu vienkārši tātad nedabūsi nekur salāpīties. Tāpēc organismam nav ko uztraukties. Ja nevar dabūt salāpīties, tad izrādās, ka paģeres neeksistē. Nu, tā nu es pamodos un izdomāju, ka varētu padarboties, ka varētu paremontēt kameras izolatorā. Nu, un faktiski visas 10 diennaktis nodarbojos ar to, ka krāsoju kaut ko tur špatelēju un piegādāju materiālus, pakrāso. Un atgriezos pēc nosēdētā vēlreiz. Es biju iesācis pieņemšanas nodaļā galda leķes virsmu atrestaurēt. Un tad, kad pēdējā dienā es viņu biju noslīpējis un nolakojis vienu kārtu, mani izlaida ārā, bet nākošajā dienā es atgriezos. Ienākot iekšā, visi nevarēja saprast, es teicu atvainojiet, bet man nav pabeigts darbs, un es atgriezos atpakaļ izolatorā, lai pabeigtu iesākto. Jo tik ļoti man tur patika, ka es nevaru vēl šobaldien aizmirst to. Es vai ne? Sociālām dienestam bija tāda jauka automašīna, ātās palīdzības mašīna, nu, katafalka, pilnībā izkrāsota tikai bez bāgugunī. Bāgugunis nedrīkst, jo barks socis sanāk. Nu, es izdomāju, man viņu vajag obligāti nopirkt. Nopirku es to katafalku, un jauki bija braukāt, jo tehniskās apskates viņai nebija, apdrošināšana nebija viņam nekāda, bet ar viņu varēja braukt, jo viņa izskatās katrā palīdzība. Un tad es droši, apbraucot visus policistus, varēju vizināties. Nu, kamēr kādiem nedraugiem tas nepatika un tika paziņots, ka šī ātrā palīdzība nav īsta ātrā palīdzība, bet tur viens tur braukāt par tāds žuļiks, var teikt. Bet ar to katafalku stāsts bija jauks, kad CSVN notika pilsētas svētki, un man pie darbnīcas stāv tas katafalks, un es skatos retro automašīnu parādi brauc pa ielu gar pili. Nu, kur nu kaut ko skaistāku? Visi pret domi sastājas smuki šķērsām ceļa malā, lai iedzīvotāji un ciemiņi varētu aplūkot. Es pa kurbulī savam katafalku Mercedesiņš klāt. Smuki arī nolieku retro auto. Nu, protams, nu, kam interesē tur kaut kāds tur 30. Gadu auto, kad lielākā daļa nāca piefotografēties pie mana autiņa. Tas bija vienreizēji. Nu re, dažreiz arī kādā atslodzē māksliniekam ir nepieciešams tāds skapītis. O! Tā teikt, relaksācijas brīžiem es viņu teikt sauktu par dainu skapi. Noder. Tā jau daudz, kas šeit ir darīts Madonā. Visi nevar atcerēties. Maizes kukulīšis vai piena pakas bija. Ideja vēl radās no putuplasta taisīt tos lieldienu zaķus. Gaili izdomāju uztaisīt no linolēja. Konstatēju faktu, ka uz viena gaiļa ir nepieciešams 6 kvadrātmetri linolēja. Viņi domāja, ka tie ir metāli, bet nu ne. Tie bija linolējas ar vienkārši krāsu nopūstas. Re, ola, pagājušajā gribēju. Es vēl ļaus uz jumta, uz lieldienām. Lielu tikai tādu. 3 metri reiz 4 metri. Zaķi izdomāju kaut kādā 94. Gadā, kur jau vajadzēja uz lieldienām pus Somiju, šādus zaķišus, ja nemaldos 200, kā mazākus, stipri mazākus. Un tad es no Rīgas vilcienā braukdams butnīcā kaut ko skicēju, un sapratu, ka jābūt visām formām olas. Oi, paskat, es jau te aizmirsu, tas var tik centas tā. Viens zaķis atrubījies. Tas vēl bija. Taisīju vides objektu Ļaudonā. Lielgrada vecais Ļaudonas nosaukums. Un tāda laiva tikai izmērā nedaudz lielāka pie Aiviekstes upes tilta. Ne forša kultūras namā. Te var izpausties. Svarīgi ir mācēt faktiski visu. Kaut ko nedaudz ar koku strādāt, rekur ar linolēju. Nu, ja tā ņem, nu, jāmāk ir. Ja pats sev nevar, vismaz kādam ir jāmāk.
teiksim, palīdzēt uzbūvēt māju, jāzina, kas ar elektrību, saprast fiziku. Un kas man nepatīk, ka es, piemēram, es to varu darīt citiem, sev es to nevaru nekādīgi piespiest, gribētos, vajadzētu. Mājās vakardien skatos, rozete, teika, nu ieslēdzot, ko nu? Meita saka, nu ko es saku, slēgsim citā rozetē iekšā, tāpēc, ka to nav kas sataisa. Es esmu sodīts. Un te te stāsti vajag visu mācēt. Mājās neko nevar izdarīt. Piedodiet mājas. Tas ir fakts. Rekord bija pazūtījums, vajadz uztaisīt Jaunavu Mariju Sīļu kalna kapličā. Sākums ir čikus, staba, rekord manekens, ap manekens tiek audzēts apkārt putas, audums, drapērija, sasieta, rekord mati, pakulas, rokas, starp citu, rokas un kājas ir noņemtas no dzīva cilvēki ieliktas iekšā, ģipsī atlietas, rekur ir pilti galva, tiek apaudzēts ar grunti, ar akrila sveķiem, top rekur krāsās jau nedaudz, tadā, rekur jau, rekur ir kapliča. Suns, putaplasta. Tājos akadēmijā es fotokartiņas mazākas uztaisīju šitādas te, redzi? Mani nepieņēma ar tādām fotokartiņām. Es tam citu akadēmijā vēl mācos. Tikai, man mazākās nojausmes, kur man ir. Broda! Es students! Latvijas mākslas akadēmijas, dzēlniecības nodaļas, esmu pazaudējis savu skolēnu apliecību. O! Re! Teorētiski man vajadzēja pabeigt jau, kā skaitos, bet trešajā kursā vajadzēja mācīties. Es kaut kā pēc pirmā kursa neesmu bijis tur. Diemžēl. Nu, piedodiet skolā. Laižam uz Sesvegen! Baldvai Kristīte toreiz arī bija vienlaika arī Sesvegenes mākslas skolas nodaļas vadītāja. Mēs mācījāmies Rēzekas mākslas skolā kopā. Satiekoties salīdojumā viņa man piedāvāja, vai es negribētu atbraukt uz Sesvegeni. Svarakļānos dzīvoju tajā laikā. Atbraukt uz Sesvegeni un vienu reizi nedēļā pasniegt veidošanu. Es padomāju, sen esmu bijis skolotājs. Aidā, vienu reizi braukāju. Nu jau būs 20 gadi, man šķiet, kā es pirmo reizi aizbraucu. Nu, sākumā uz vienu dienu, otrai atpakaļ, tad jau divas dienas, nu tad trīs dienas. Un nu, tā es tur paliku uz dzīvi. Un mums ar Kristīnu Šulcu mākslas skolas tagadējo Madonas direktori, piedzimu meita Izabella. Man ir Izabella Anna Sprizāne, skaista meita. Un līdz ar to man sakars ar Madonas mākslas skolu ir ļoti tieši. Kultūras mākslas skola ir blakus, un līdz ar to es gan varu veidot gan vienai, gan otrai vietai kaut kādas noformējumas vai dekorācijas. Skici mākslas skolai veidrādīm arī taisījies. Te bija gan traka lieta, ka tika taisīt šis atbalsts sienas uzraksts, tagad tika betonēt šis viss un bija palicis apmēram nu, centimetru 50 no augšas. Šo milzīgajai sienai bija tā, ka sāka vēģinus spiest ārā. Un tāds stop bumbierim. Šis viss varēja skaisti līdz pašam saieta laukumu aizslīdēt. Bet tad uzmanīgi ar rociņām mēs čik piebērām nolidzinājumu un puh, tas bija pārbaudījums. Sanāca, urā, bingo. Un te ir kaķi. Kaut kur bija, varētu teikt. Šie ir betonā. Nezinu, ideja radās, mācītē vajadzēja kaķu mājā kaķīšus. Un tad es viņus kā budas kompleks ar visu peli. Ar visu peli. Kaut kur vēl ir jābūt. O, atradās pele. Pele piesalusi. Pele ir USB vāds, lai viņa būtu tā kā īsta pele. Un vēl kaut kur ir vienam kaķim jābūt. Lūk, viens arī kā būda,
Ups! Iesācis esmu gatavot Ziemassvētku noformēt tādu pašu no kanalizācijas trubu atgriezumiem, ka tur tās gaismiņas ir tikai šeit vai ne taps egle. Egle ar zariem, un kad tas zars būs izgaismos, protams, nokrāsots. Visi tie atgriezumi tiek dota nevis utilizācijai, pārsēdēji, bet pirms tam otra dzīvība. Mums nekas. Pip, pip. Mājās! Vēl vienas mājās! Rekord var pievērst uzmanību, tur ir cesvainis ģerbonis. Tā ir skice. Tas, kas pie pils, tas ir taisīts no epoksīdas sveķiem un stikla šķiras auduma. Viņš ir 2,5 m uz 1,85 m. Bet tu biji tā, bija fotokartiņa ģerbonim ar caušotu vairogu. Un tad es domāju, kas lai varētu samaksāt, es varēju veidojot jebko, iniciāļus ielikt, vēl kaut ko. Nu, neviens neatradās, un tas bruņacipuris ir kuloniņš. Tur ir mans logos, tā kā mans paraksts, gan šeit, gan arī uz Cesvainas pils ielā ģerboņa, viņš ir vērojams. Nu, te vēl vienā skapīte dažādas lietas no pils, noņems ģipsī no balas zāles, vēl no griestiem pārsvarā, kur grūtāk tika, kad bija stelažas, nu, ja nu atkal pils nodeikt, nedod Dievs, būs paraugi. Nu jā, pa vasaru es pārpusi, zem nojumes darbojos, bet nu, tur ir augsti. Tur ir augsti, tad pats bardaks. Labāk ies iekšā un kur nedaudz kaut vai siltāks ir. Zimas esmu nagļos. Paldies mammai. Kadreiz kaut kāda 7-8. Klase sežu mājās, profesors Osvalds Zvēselnieks. Bija atdodas ciemos, un tad, nu, protams, šie runā, nu, mans dēls paik zīmē. Nu, tad Osvalds saka, nu, parādi, tad kādu darbi, atnes manus darbus, saka, nu, tad viņam noteikti ir jāiet uz mākslas skolu mācīties. Bet paik negribēju iestāties, gribēju Varakļānu vidusskola. Tur man draudzene viena bija baigi iepatikusies, nu, tad es tur turpinātu mācības. Mama pateica, nē, un katru dienu, paldies tev, mammu, veda mani uz tiem iestāju eksāmeniem. Bija jāveido, jāzīmē, ko es vispār nemācēju. Tāds beigās pēdējie eksāmeni katrā pa pieciniekam. Jo, heidi, un tikko es te skolā iekšā. Pieca baļu sistēma tur bija. Un tā es pabeidzu to skolu ar mākslinieks meistars. Un sāku turpināt. Sākumā Rīgas restaurācijas birojas, tad Rīgas amatnieces vidusskola, kur es strādāju par viepošanas skolotāju. Kaut kā tādā garam. Tu vai redzēt te kaut kādi lāči. Tas ir no Rotbandu špakteles iesākts, no kura tiks noņemta forma. Polistera sveķos ar audumu stikla šķiedras. Un tad viņās tiks taisīts, tu teiksim, putas pūstas un kā dzīvnieks, pa kuru šaus ar loku. Man viens draugs, tu pie Nītavos pagasta, viņš tur nodarboja šo lokšaušanu. Un es viņam ik pa laikam pa kādam dzīvniekam uztaisu. Nu jā, rekur Varakļānu labs no plaselīna, lai kaut ko varētu saprast. Tas ir Varakļānu, no kalendāra, Varakļānu saules pulkstenis. Tas, kas tur pašlaik ir. Šeit, kāpēc tas atrodas šeit? Šeit ir uz afišas, vecās afišas kultūras nama. Es rekur esmu 3D apmēram, nu ne, bet projektēris. Kāds man materiāls ir nepieciešams, lai es varētu uzlaisīt veidni šim saules pulkstenim, kur ir labs ir tukšs vidus. Un tas tikai šeit pagalmā taisīts. Tātad šitien man mitrumisrīgais finieris, lai izliek tik tā, tik un tik stabiņu, tā es te, tāds nu esmu projektētājs. Nu, tā teikt, tas sarakstīts. Tik un tik gabals tikās apirkts, un tad no pirksta zīsts kā var tādu 4 metri diametrā uztaisīt. Nu tad tā. Jā, re. Mans pirmais pārsportais 2008. gadā, ja man garšo alus, bet es nekā līdzību starp alu un alus dzērāju nevarēju saskatīt, ka tikai šāda veida skulptūriņa. Tā arī bija 2008. gadā Madonas muzejā izstādīta, nemaldos. Rekur, piemēram, ienāca prātā te jau ganīs gadu, ka vajadzētu uzsaisīt stāvlampu. Atlēju savas rokas un nekādīgi nesaprotu, kas būs tālāk, kas būs uz augšu. Kā viņi izskatīsies, nav nejausmas. Latvijas valsts ģerbonis. Tas ir super. Dibija 2000. Gads uz beigām, 1997. 8. Gads
pasūtīja Ģerboni Preiļu dome, un lai no sakam koka izgriežu. Samaksāja lielu naudu domājuma draugu, 150 lati samaksāja. Nu, algas toreiz bija ap 100 latiem. Nu, ko lai no kā lai tādu taisa? Tu varēji tu taču katrā pagastā, tik daudz pagastā, katrā pa tādam Ģerbonim. Labi, izņēmām antrasolim durvis, šitik lielas kā šis Ģerbonis ir tieši. Un no plasalīna hop hop sataisījām tos tur, atlējām un tā ar nopatinājām bronzes krāsu, lai pēc metāla izskatās. Un braukājām pa pagastiem. Viena Ģerboņa cena 60 lati. Divus ielikām, izbraucām pirmos divus pagastus, skaidrā naudā samaksāja 120 un sākām štancēt. Šī paštaisīta, ko sametinājām, bet tie ir neko. Nevar sūdzēties par divmetrīgu virpu. Zum. Uzsaisīs vienu interesantu vērtību. Tas, teiksim, tāda sena veca rotara lieta, ko sauc par vilciņu, kad viņi iegriež. Hops. Sprucis ar lāci. Salīko to rotbandu, ok, labi, kaut kāds palis, bet tur jau pēc tam viss. Vai precīzāk smilšu pīru, tad tagad matiņus. Nu, strākākais simetrijas, simetriju dabūt acīm, vai nešķielē. Un lai nav bēdīgs. Nu, re, sāk veidoties. Un tā stundām. Kas es esmu? Pats teiktu diletants. Grāpslis no visa pa druskai sagrāpstos, kā balodis dažreiz mēs, ko liek protu. Labi, ka sanāk mākslinis, jā. No mākslas man ir tas, ka man ir kaut kāds diploms kabatā. Viss pārējais ir dzīves pieredze. Kad tu iesāc kaut ko darīt, no tā tu arī mācies. Paskaties, iemācies. Nē, māksla. Jauki, ka tevi tā sauc, bet vai es esmu mākslinieks, es nezinu. Gribētu es jau ticēt, bet to es nevaru pats novērtēt. Paši skatoties un novērtēt. Labi. Vispār man ir rakstīts uz durvīm kabineta, ka mākslinieks. Labi, lai tā ir mākslinieks.